Viļānos pēdējo gadu laikā bija kļuvis skaidrs, ka tranzītielai nepieciešams kapitālais remonts. Dažādās Latvijas, Lietuvas, Igaunijas un Krievijas sadarbības programmās tika piesaistīts finansējums un pērn aprīlī sākās rekonstrukcija. Tagad darbi ir veiksmīgi pabeigti un viļānieši par to neslēp prieku. Turpin Latgales kolēģi. Rekonstruētās tranzītielas, Brīvības iela, Kultūras laukums Rīgas iela, kā arī veloceliņa un jaunas apgaismes sistēmas atklāšana Viļānos aizritējusi ar svinīgu lentes pārgriešanu un karogu pacelšanu. Viļāniešu stāsts ir ļoti saistīts ar šo tranzītielu, ar šo, kā mēs bieži sakam, mūsu pilsētas artēriju, kura apvienojas mūs visus. Tur, kur ir labs ceļš, tur palielinās cilvēku aktivitātes, ir labāk dzīvot, notiek kaut kāds uzplaukums. Viļānieši ir novērtējuši 2 kilometrus garo sakārtoto ielas posmu un cer, ka ceļš saglabās labu kvalitāti vēl vismaz 25 gadus. Jau ir aizmirsties tas laiks, kad tās bija tās trakās bedres, un kad nevarēja ne pāriet, ne pārbraukt, šobrīd ir prieks. Tagad mēs tam te bija tirgus laukums, bruģēts. Tā kā lauza to ielu, to bruģi, tad cilvēki teica, vai žēl tādu veidā. Bet tagad ļoti skaisti. Atklāšanas pasākumu papildināja pilsētas iedzīvotāju gājiens Viļāni Ripo. Zirgu pajūgi, motocikli un divriteņi ir tikai daži no atraktīvajiem transportlīdzekļiem, ar kuriem pa tranzītielu pārvietojas gan dažādu uzņēmumu kolektīvi, gan arī vietējie pilsētas iedzīvotāji. Ideja pašai sunītim radās. Viņa skrien pakaļ pilnīgi leclēt un braukt. Viņam labpēc stāv kaut kur. Viņa istabā pat neiet, es zinu, ka būs braukšana. Rāde, što nās ir ošiņ krasīvīgi gorots tam. Mēs esam ļoti priecīgi, ka pilsēta kļūst ļoti skaista un gribam, lai tā būtu viesmīlīga un sveiktu visus viesus. Tāpēc esam ar patvāri, ar labu vēlējumiem un cienastu. Satiksmes ministrijas administrēto projektu tranzītielas rekonstrukcija Viļānu pilsētas teritorijā autoceļa P58 posmā 0,5 līdz 2,5 km 3,95 miljonu eiro apjomā finansē Eiropas Savienības struktūra fondi. Ausmas Prukte, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.